No, viene Beh, tu servizio. Ah, ritorte. Dovete gesto che sta smutti. No. Večore, pa doma glazi. To je ne, sorry. Pagaj. Ne, glazdu. Glazdu, ne, jo. Idiot. To je glazdu. Zez no. Oaj. Pagaj. Suki snip. Co je pomeniš? Kredit! Kontavis! Pietek, kak stīties, ka es tev saku? Vai, pietek. Tā? Kas vēl ir labi? Eure. Es neju rociņas. Vesel. Šitam degunā. Tā? Uvēc vēlreiz, uvēc vēlreiz. Vēlreiz, tā, vēlreiz. Es paņemšu kaut ko. Pinkers, ej, tīrs nav. Pagaid, jā, man. Ej, pietiek! Lem noti. Ej, jā! Mi nopēc sešas. Jā, nebija brīd. Viss. Nu, ne? Ne, omāršos. Pagai, vēlreiz. Uzlēc vēlreiz. Gājos. Pagaidz, man ir ideja. Magi. Man redzēja nopūst secīts. Ah, jā. Vēl sāres. Vēl zemāk ir vēl. Jā. Boj, tas nav tas. Bet tēd. Tā. Labi, tā. Jau, mūzika. Parākam nekamani. Parāk tā vēlreiz. Pizdā tev nāk nozni! Cita krāsiņa, pa. Kas ir ten? Dēžuvis. Krāsa palic. O, zīt! O, krāsa cieti! Vēl cik precīti, tu nemāk. Iedom man. Tā ir mani ūsi. Hitlers. Vai ne? Iedomā. Nē, Hitlers. Viņam bija melns. Nevarbūt. Viņam bija ebrēs. Jā! Es biju pierast pie jauniem. Ā! Tur ir Hitlers, es domāju, ka te. Man zolda nav. Pagaid. Ej, mūsu pīl! Rīdī. Pagaid, sorry. Čīrās tā. Jā. Jā, būs apagēt. Pārdēj, kāds. Ja man no dēļa būs sāk pasēst. Sukin. Tev vēl labu. Shake it. Every day.